Valsts prezidenta kungs, nometnes dalībnieki uz svinīgo nometnes atklāšanas ceremoniju nostādīti. Ziņo jaunsargu instruktors leitnants Juškāns. Sveicināti nometnes dalībnieki. Man ir tiešām liels prieks būt kopā ar jums šodien un sveikt gan jaunsargus, gan Ukraiņu karavīru bērnus šajā nometnē un vēlēt jums tiešām interesantu, radošu un piedzīvojumiem bagātu nometni. Mūsu Ukraiņu draugiem tā ir iespēja vismaz kādu laiku dzīvot zem mierīgām debesīm, baudīt vasaru. Mūsu jaunsargiem tā ir lieliski iespēja pastāstīt par Latviju, parādīt to un uzzināt kaut ko vairāk arī par Ukrainu, uzzināt par Ukraiņu tautas bagāto vēsturi, kultūru un arī, diemžēl, par tiem notikumiem, kas šobrīd risinās Ukraiņu zemē. Tādēļ es aicinu stāstiet viens otram par Latviju, stāstiet viens otram par Ukrainu. Un no savas puses savukārt es tiešām jums visiem vēlu mierīgu, saulainu vasaru, pavadīt šo laiku interesanti, liederīgi un gūt daudz jaunas piedzīvojumus un daudz jaunas iespējas. Mums Latvijā šeit ir svarīgi ne tikai atbalstīt Ukrainu gan politiski, gan militāri, gan finansiāli, bet arī tīri tādos cilvēcīgos kontaktos sniedzot atbalstu gan bērniem, kas ir pārdzīvojuši karu, gan arī karavīriem, kas iziet rehabilitācijas kursu, jo arī tas ir svarīgs atbalsts mūsu Ukraiņu draugiem un brāļiem viņu cīņā par brīvību un neatkarību. Protams, paldies instruktoriem, paldies nometnes organizētājiem par to darbu, ko jūs jau darat no 2017. gada. Paldies par jūsu atbalstu, paldies par to cilvēcību, ko jūs izrādat ik vasaru. Esmu pārliecināts, ka arī tas ir ieguldījums mūsu kopīgā cīņā par Ukrainas brīvību un neatkarību. Tādēļ slava Ukrainai un lai Dievs svētī Latviju!